Mafiaführer, aggressiv von Osten. Autobus Autobus brauc uz parku. Balsī apdrošināšana piedāvā prāta vētra, koncertūri, gads bez kalendāra. Tiekamies 23. jūlijā Jelgavā. Biļetes tiekās LV, Spīce un pilsētu kasēs. Atbalsta Spīce, Nesta Latvija, TSV, CityB un Samsung Galaxy. Informē dienas mēdī, Delfi, žurnāls OK, TV3 grupa, Inbox LV un radios konto. Neveļunamā akcija visām precēm 25% atlaide. Akcija spēkā no 21. līdz 26. jūlijam. Neveļunams Rīgā, nemainīgi, Dzelzavas ielā 72, kā arī internetā nnmebeles.lv. Stārķīja. Jaunākajā privātās dzīves numurā ārsti nedod cerības atgūt redzi. Aktieris Rudolfs Pleipis ķēries pie tautas metodēm, ko veselu mēnesi Igaunijā sadarīja Baiba Sibenieci Navare. Kas notiek ar Krievijas zvaigžņu īpašumiem Jūrmalā? Komiķis Svetlakovs pārdod māju par 280 000 eiro. Mūziķis Gazmanovs pikts netiek pie klauna alkohola. Miljardieris Frizmans uzspļauj sankcijām. Privātā dzīve nezinā, ko... Reklāma paredzēta saimnieciskās darbības veicējiem. Lauciniek, pilsētniek, visi mūsu izcilnieki! Burzinieki, atslēdznieki, visi citi ierindnieki! Jā! Paziņojam, apziņojam, neko liek, neziņojam! Tik līdz jūs ko nosapņojat, kopā mēs to piedzīvojam! Ienāks latkredīts.lv un saņem izdevīgāko aizdevumu piedāvājumu tieši savās rokās! Reklāma paredzēta saimnieciskās darbības veicējiem. Nākamā pietura – cietoksnis. Autobus brauc uz parku. Cietoksnis.
Nākamā pietura – autobusu parks. Galvpunkts. Autobusu parks. Galvpunkts.